Rujens pirmskolas izglītības iestādes vārpiņa audzēkņi kopš marta otrās puses katru nedēļu trešdienās dodas uz vairāk nekā 40 km tālo peldbaseinu Valmieras olimpiskajā centrā. Tur viņiem ar Valmieras novada pašvaldības finansējumu 10 nodarbību ciklā ir iespēja apgūt peldēt prasmi. Kā tad jums iet ar peldēšanu? Labi, labi. Un kā jums šķiet nākotnē noderēs? Kādā veidā varētu noderēt šīta peldēšana? Nezinām. Būsiet drošas uz ūdens? Jā. Kā var šķiet, kā padodās? Labi. Un kā pārējiem? Es nezinu īsti, kā viņiem padodās, bet es tā domāju, ka arī labi. Jā. Un tad šķiet, ka nākotnē jūs būsiet droši uz ūdeni. Jā. Mēs esam ļoti priecīgi, ka mums ir dota šāda iespēja, jo šogad Valmieras novada pašvaldība ir atvērusi tādu kā programmu, kad tiek peldēt apmācīti bērni, pirmskolas vecumas bērni, 6-gadīgie. Tas ir vajadzīgs arī bērnu drošībai, lai vasarā bērni mācātu peldēt, un es domāju, ka šajā nodarbību ciklā bērni to apgūs. Valmieras olimpiskajā centrā kopā pieejam 3 baseini, 2 mazie un 1 liels. Tajos peldēt prasme apgūst novada bērnu dārza un skolu 1. Līdz 3. Klašu audzēkņi. Valmieras novada pašvaldības izglītības pārvaldē norāda vēl pagājušajā mācību gadā katra novada apvienība strādāja pēc savas programmas. Bet jau šajā mācību gadā visām izglītības iestādēm novadā pašvaldība nodrošina vienlīdzīgu peldēt prasmes apgūvi. To plānot saglabāt arī nākamajos gados, ar laiku nodrošināt arī treneru kursu skolotājiem. Valmieras pilsētā izglītības iestāžu pedagogi paši peldina savus bērniņus, sporta skolotājiem ir kursi. Atkal skatīsimies par nākamajiem, jo lai varētu to pašu procesu veikt arī novada, sporta skolotāji nepieciešami atbilstoši kursi un jānodrošina ar kursiem, jo šobrīd mēs pērkam pakalpojumu no olimpiskā centra, kas nodrošina ar saviem treneriem novada pirmskolas bērniņus. Protams, ka skolas skatās savas iespējas, arī gan pedagogu iespējas, un nekurā katrā vietā, protams, mēs varam dabūt šo te peldēšanas skolotāju. Šobrīd mēs saskatām tiešām, ka tur ir būtu nepieciešams papildus šis te finansējums, ko mēs varētu, nu, arī tā sliktā statistika tomēr liecina par to, ka mēs gribētu, nu, izglītot ne tikai bērns, bet arī, nu, tas bērns kādreiz kļūst par vecāku un kopumā sabiedrību, jo mēs redzam, arī sabiedrībā pastāv tāds atšķirīgs uzskats par to, kas tad ir drošība, nu, pie dažādām ūdens tilpnēm. Valmieras novada pašvaldība ar savu finansējumu peldēšanas apmācības un arī transporta izdevumus novada skolēniem spēj nodrošināt pilnībā. Tomēr, lai apmācītu plašākas skolēnu grupas, tam būtu nepieciešama papildus infrastruktūra un arī finansējums no valsts. Hanna Gaile, Emots Mosakovskis, RTV.